Re! Viss ēters ir te! Partijas stabilitātei pārstāvošā Saeimas deputāta amata kandidāte Glorija Grevcova centrālajai vēlēšanu komisijai par sevi sniegusi nepatiesas ziņas. Par to pierādījums pirmstiesas izmeklēšanā guvusi policija. Tādēļ policija kriminālu procesu nodevusi prokuratūrai kriminālu vajāšanas sākšanai. Tikmēr Grevcovas pārstāvētā partija vaino valsts policiju mēģinājumos īstenot politisko spiedienu. Grevcovas nepatiesas sniegtās ziņas nav vienīgais partijas stabilitātei skāršais nesmu. Īsti pēc vēlēšanām tapa zināms, ka no šīs sarakstas Saeimā ievēlētais Dmitrijs Kovaļenko iepriekš divas reizes ir krimināli sodīts par nelikumīgu alkoholu apriti. Abi sodi gan ir izciesti un sodāmības vairs nav aktuālas. Taču stabilitātei vadītāja Aleksēja Rosļikova vairāk satrauc nevis viņa partijas biedru sastrādātie grēki, bet gan fakts, ka tie kļuvuši zinām sabiedrībai. Tādēļ viņš šodien ar sūdzību vērsies valsts drošības dienestā. Absolūti skaidri var redzēt, ka, piemēram, masu medijos noplūst klasificēta informācija. Informācija no datu bāzēm par konkrētam personam. Valsts policijas vadību to tas neinteresē. Tāpēc mums ir absolūti visas tiesības un visi pamatojumi uzskatīt, ka valsts policijas augstākā vadība uz dotu momentu cenšas ietekmēt mūs un likt sadarboties ar koalīcijas veidošām partijām. Lūks novērtēt Grevcovas iespējamos pārkāpumus, partijas vadītājs atteica, ka vispirms vēlas sagaidīt tiesas spriedumu un sola to respektēt, lai kāds tas būtu.